Es ilgus gadus strādāju Daugavpils pašvaldībā, biju priekšsēdētāja vietniece, pilsētas mērs, un patiesību sakot, man ir apnicis, ka Rīgas kungi no saviem augstumiem ļoti nievājoši attiecas pret Latgali, pret Latgales pilsētām un sāģām. Es, ja mani ievēlēs Saeimā, es darīšu visu, lai panāktu Latgalei attiecīgu attieksmi un gribu, lai mana Latgale ieņemtu labu vietu. Vislielākā problēma neattīstīta infrastruktūra. Tas neļauj gan vietējiem, ārzemju investoriem attīstīties Latgalē. No tā izriet bezdarbs, alkoholisms un cilvēku aizceļošanu uz ārzemēm. Latgalē ir jāizmanto ļoti laba iespēja, pa cik ļoti laba tranzīta iespēja. Mēs esam pierobežas reģions, un mums jāizmanto iespēja sadarboties ar austrumiem, izmantot viņu investīcijas. Un es ļoti ceru, ka mums izdosies samazināt mūsu vietējiem latgaliešiem nodokļus, kas ļaus straujāk attīstīt ražošanu mūsu reģionā. Un tas darīs, un tas ļaus mums izmainīt situāciju Latgalē.